Šis pasākums man ir jaunības sapnis, jo man sanāca uzaugt ar vienu kāju Vācijā, ar vienu kāju Latvijā. Un braukājot starpām valstīm pie draugiem vai no draugiem, es sapratu, ka atšķirās ļoti tas veids, ko mēs dzeram un kā mēs varam atpūsties. Un es sapratu jau toreiz, ka ja vien man tā iespēja būs, kad es mēģināšu iet uz to, ka taisīt kaut ko savu, vairāk tā kā no tur piedzīvoto dzērienu ideju. Tas ir tas pamats, kā vispār es aizdomājos tik tālu. Nekad nav bijis doma taisīt alu vai vīnu vai kaut ko tādu. Iet runa tikai un vienīgi par stipru alkoholu. Un, jā, tas ceļš tā, kā mēs esam iesākuši, tāds, manuprāt, ir tas pareizais. Kā jau man liekas, ka visos biznesos lielākā grūtība ir finansējums. Ja tev ir tas sapnis, tad jau tev to iemeslu un ieganstu un to spēku nevajag. Tad jau tev virzība tev jau nāk no tevis. Tikai ir tas viens faktors, kas tevi bremzē, ja tev viņa nav. Tad līdz ar to es iepazinu savu kolēģi, ar ko mums kopā tas pieder, un viņš tādā jomā man palīdzēja. Mēs centāmies ieturēt tieši to ražošanas procesu, vienīgais, ka to pomē dzērienu būtu jātur uzvalkoka mucā 3 gadus. Šitas tika tenī lielajā tvertnē taisīts 2 gadi. Mēs sapratām, ka pēc 2 gadiem viņš jau ir baudāms, mums viņš bija jālaiž apritē. Tur ir ābolu sula un ābolu destilāts. Viņš nepārklājās, viņš nav sajaucies ne ar ko svešu. Tā kā man šķiet, ka šitas ir tāds izdevies dzēriens. Mēs esam jauni. Mēs, protams, ka mācamies vēl to destilātu ražot. Ja es kādreiz iemācīšos kaut vai 10. daļu no tā, kā Opīts Vācijā to darīja, tad būs kolosāli, jo tur neviens no tiem destilātiem nesmird pēc alkohola vispār. Jebkuru pudli atverot, tu jūti to konkrētā augļa ogas garšu smaržu. Kas ir tas, kam ir jābūt? Ja tev ir pa intensīvu, ņem ābolu. Ja meitene grib kaut ko stiprāku aromātu, paņem citu kaut kādu riekstu vai tur vēl kaut kas, kurš iedod kolosālākos aromātus. Tas opis, pie kā es mācījos, viņš ir 4. paaudzē. Ražo aparātus un destilē arī destilātus. Es esmu pirmais, 3 gadi man ir. Es ceru, ka man dēls kādreiz varēs teikt, jā, tētis mans to darīja, tad mēs rekur esam tur 50 gadu vēsturi. Kas man bija viens no tādiem tā kā stūrakmeņiem, kas man pašam iedeva nākamo stimulu iet tālāk, ja to no ārzemēm cilvēki, kuriem principā nav nekāda interese tur baigi tevi slavēt. Ja viņi atbrauc, nogaršo, atbrauc pēc mēneša un saka, klausies, man tev ir piedāvājums, davai taisam džinu. Tad tas jau kaut ko nozīmē, man tā šķiet. Jo viņš var aizbraukt pie jebkur no maniem kolēģiem. Man patika. Tas bija tas, kas iedeva tādu foršu sajūtu. Cilvēki privāti zvana un saka, Jāni, klausies, mēs vakardien pagaršojām tur pie Siguldas tavu dzērienu, Kungu Rijā, konkrēts gadījums. Es gribētu nopirkt. Es viņam saku, jā, nav problēma, tur Berģu bode, tur Idile, tur Rāmkalna veikals. Viņš saka, nē, tu man nesaprati, es gribu 200 pudeles. Un tad es teicu, tu tev ir jābrauc pie manis. Viņš atbrauc uz veikalu, izpirka visu balto ābolu, kas man bija lielajās pudelēs. Privāta persona. Ir bijuši pasūtījumi, kur mums ir jāatsakās. Kur, teiksim, pusi konteineru vai mazo konteineru tagad aizsūtīsim uz Japānu vai uz Ķīnu. Pirmkārt, nav man nogturēts tik daudz dzēriena, viņš tirdzniecībā ir. Es neražoju vienu dzērienu, teiksim, tur 10 tonnas. Es ražoju tonīgā tvertnē, vai 1,5 tonīgā, vai 700 litros. Tas jau nav maz priekš mūsu tirgus. Es nevaru piedāvāt vienu produktu, tagad konteineru, kurš jau gaida, tikai jāuzlīmē etiķeti. Nav man tā. Tik liels es vēl neesmu. Un mākslīgi izaugt, aizsūtīt un pēc tam nedabūt atgriezenisko vēl pasūtījumu, tad es sadegu no materiālā investīcijas, ko es esmu veicis. Jo pie vienas reizes realizācijas projekta es nevaru atpelnīt. Liela daļa laikam no šīs manas laimes būs Jolanta. Laikam jau pamatā man līdz šim to spēku dod laikam tomēr tie dzīvnieki. Tas lauku gaiss un tās acis ganībās, kas uz tevi no rīta skatās, tas ir tas, kas man spēku dod. Es uzskatu, ka vienkārši cilvēki, kuri grib iemācīties, varbūt atpūsties, lietojot alkoholu, ka sieva blakus visu laiku tev nebaksta un netirda, tad ir jāatbrauc pie mums, jāpamēģina un jāmēģina kaut kas šāds. Jo, kā es minēju, pēc šī te dzēriena mēs svētdienas rītā pamostamies kopā ar ģimeni un varam pavadīt dienu kopā. Pat, ja mēs esam ar draugiem sestdienas vakarā pirtī pavadījuši. Nākam, pamēģinām, esam atklāti, neliekam visu vienā maisā. Ir vairāki dzērieni, katru viņu sauc savādāk, ražo savādāk, ir jānogaršo. Un
bioloģiski, ekoloģiski un tuvāk dabai, tas ir tas, uz ko mums visiem ir jātiecās. Tā kā šī ir pavisam cita joma, ir grūti tā teikt, ka tas ir labi un tur eko, bio un tā tālāk, bet tā ir tomēr no tās lielās plūsmas viens mazs strautiņš ir arī alkohols. Tāpat kā cits ir alus, un tad sākās zaļumi un viss pārējais un tādas lietas. Tā kā es uzskatu, ka ir jāpamēģina. Un ja man saka, ka es nedzeru, tad es saku, ka nobody's perfect. Tā kā ir kaut kad ir jāsāk. Nekad nav par vēlu.